Stāsts par jaunas lauku meitenes vēlmi dzīvot skaisti un bezrūpīgi 30. Gadu Latvijā noslēdzas skumji. Šo melodrāmu mūzikā Jānis Lūsēns ar Pēteri Brūveri Liepājas teātrī iedzīvināja pirms 15 gadiem. Nu mūziklis piedzīvojas atjaunojumu, ko iestudējusi Marija Bērziņa. Bet Elzas loma uzticēta Beātei Zviedrei, kas viņai ir pirmais tik liela apjoma darbs. Man šķiet, ka es nedaudz gribu aiziet prom no tās reāli psiholoģiskās, no tās dokumentalitātes. Tas, ko es gribēju, lai viņa mums nav, kā bija filmā vai izrādēs, varbūt, ka viņa mums nav upurs. Tā ir viņas pašas izvēle. Man gribējās uzsvērt to viņas cilvēcību, to, ka viņa varbūt, ka tas ir tik ļoti saprotami, ka mēs visi gribam ļoti, ļoti būt mīlēti. Atšķirībā no savulaik populārās Gunāra Cilinska filmas, kas Rīgas kino studijā tapus vēl padomu laikā, mūziklā Elzas bagātā vīra Ķikuļa tēls raisa lielāku līdzjūtību nekā Elzas pārdzīvojumu. Tu nekad nevari zināt visu to aizmuguru, kas ir aiz cilvēku un kas viņu vada konkrētā brīdī tiekoties ar tevi, bet Ķikulis kā tēls, es domāju, nu galīgi nav slikts arī no dzimšanas, arī no pašas autoras radības. Jaunie studējumā sapulcināts Raivs un līdz šim kopā maz redzēts aktieru ansamblis. Par vokālo labskanību Jāņa Lūsēna instrumentālās grupas pavadījumā atbildīga Annija Putniņa, kura arī pati piedalās mūziklā. Materiāls bija milzīgs. Materiāls patiešām katrā ainā gandrīz ir arī koris, gan uzskatus, gan aizskatuvē un daudzbalsības. Jo iepriekšējais izrādēs vesels jauktais koris stāva aizmugurē, bet šeit visi, kas ir uzskatus, darbojās arī tiešām dzied. Krāšņie pagājušā gadsimta jūgenstila tērpi ir Lienas Rolšteinas mākslas darbs. Mums ir jārada ilūzija, ka tas viss notiek jau citā dienā, jo tas viss ir citā telpā. Ja grib, lai tas izskatās efektīgi, tad vajag to taisīt labi audumi, bet arī tādi lietošanā labi, lai nepurzās pārāk. Skaņa ļoti laba bija, ļoti labi apskaņots un viss varēja dzirdēt solistus, gan pavadošo sastāvu, visam kolektīvam bravo tiešām. Vispārīgi ļoti patika un tāda dziedu un tāda mūzika ļoti skaista patika. Ļoti patika. Nācu ar skepsi, pat cik bija teātra, tas no filma, ja? Bet ļoti, ļoti patika. Agrā Rosa Latvijā vēl būs skatāma Rīgā, Cēsīs, Rēzeknē, Liepājā, Valmierā, Ventspilī un Siguldā. Līga Gaigala un Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.